Latvijas uzņēmēji pagājušajā gadā eksportējuši preces 6 miljārdu latu vērtībā, kas ir rekords. No eksporta pieauguma ieguvēji esam visi, jo vairāk uzņēmumi eksportē, jo rada vairāk jaunu darba vietu. Tāpat pieaug alga šajos uzņēmumos, kā arī uzņēmums maksā vairāk naudas nodokļos valstī. Tas ļaus palielināt algas no valsts budžeta algotajiem, piemēram, skolotājiem. Jo vairāk uzņēmums eksportē, jo lielākus pasūtījumus saņem vietējie uzņēmumi, kas piegādā eksportētājiem izejvielas un sniedz pakalpojumus. Tātad arī tie vairāk nopelna un var maksāt saviem darbiniekiem lielākas algas. Cilvēki, kas saņem lielākas algas, vairāk tērē, iegādājoties preces un pakalpojumus. Tātad palielinās arī, piemēram, veikalu un frizētavu ienākumi un darba vietas. Jo vairāk valsts eksportē, jo lielāks naudas daudzums ir valsts un tās iedzīvotāju rīcībā – ceļas, labklājības līmenis.